Jūs noteikti atceraties, ka savā video par 2 radiniekiem, kuri apprecējās, es teicu, ka bērni, kas viņiem piedzimst, var būt slimi ar dažādām garīgām vai fiziskām slimībām, kas ir radniecīgas pārošanās rezultāts. Tad nu šodien mēs, protams, apskatīsim šādu radniecīgu attiecību augli. Protams, es runāju par slaveno Kirillu Terešinu, jeb tautā zināmu kā Ruki Bazuki. Par šo čalīti es biju uztaisījis video jau pirms vairākiem mēnešiem, bet kopš tā laika ar viņu ir notikušas daudz dažādas interesantas lietas. Sāksim ar to, ka pa virsu soja ekstrēmajai apsēstībai ir augaļas inicēšana rokās, lai tās izskatītos pēc vaļa pautiem, viņš arī mēģināja mainīt savu dzimumu. Šis gan bija īsts periods, kura laikā Kirills pārvērtās no vīrieša ar autismu par sievieti, reptīli, transgender, transvestīti. Bet kā jau minēju, šis bija pāris mēnešus garš periods, un spriežot pēc tagadējām bildēm, Kirills ir nomainījis savu dzimumu atpakaļ uz kartupeli, un drīzumā taisās to mainīt atkal, šoreiz par tosteri. Pēc šī transgendera eksperimenta viņa rokas sāka pūt nost un palika sārtas. Cik noprotams no video un foto, ko Kirills publicēja savā Instagram profilā, viņam bija kaut kāda infekcija vai kaut kas tam līdzīgs, bet nav brīnums, ņemot vērā to, ka katrā no viņa rokām varētu būt apmēram 3 līdz 4 litri optima līnija eļļas. Par spīti lielam nogurumam un temperatūrai, Kirills atteicās apmeklēt ārstu un pat maģiskā veidā izārstējās no šīs potenciāli bīstamās saslimšanas. Visu šo laiku Ruki Bazuki sociālajie tīkli, it īpaši Instagram, vienkārši eksplodēja, un viņam jau ir vairāk kā 471 000 sekotāji, un šis cipars aug katru dienu. Kirills tika uzaicināts uz vairākiem TV šoviem, kuros, protams, pārsvarā tika apspriests viņa roku izmērs, jo tā ir tēma, kurai nevajag 3 ciparu IQ līmeni. Ejot caur viņa Instagram profilam, es pamanīju arī kaut ko dīvainu. Daudzās fotogrāfijās Kirillam ir tā saucamā sojas seja. Tiem, kas pirmoreiz dzird šo terminu, sojas sejas izteiksmi trigero atrašanās blakus sojas produktiem, kā piemēram sojas pienam vai tofu. Pagaidām neviens nespēja izskaidrot šo fenomenu, un Kirilla gadījumā tas vispār ir nesaprotams, jo viņš, cik man zināms, nedzer sojas pienu vai nelieto citus sojas produktus, tāpēc viņa gadījumā to laikam var saukt par autisma manifestācijas seju. Tas arī viss šajā bullshit video. Tiksimies nākamreiz!